zināšanas par sevi es vairs nemeklēju, nec zvaigznēs, nec grāmatās. Es tās atrodu, ieklausoties pats sevī. Raidījums mīlestības terapija. Top mīlestības mājai sadarbojoties ar profesionālo pastorālās konsultēšanas asociāciju. Sarunas par sevi, dzīvi, psiholoģiju un dvēseles terapiju. Labvakar, mīļie radio Marija klausītāji! Šovakar studijā mūsu raidījumā mīlestības terapija kopā ar jums psiholoģe Ina Grasmane. Un sistēmiskais terapeits Gatis Līdums, sveicināti, prieks jūs visus sastapt. Es ceru, es nezinu, kā būs, bet šobrīd mēs mācāmies visi tālmācībā, un mūsu bērni ir mājās, un mūs ir droši vien dažādi visiem pārdzīvojumi šajā sakarā. Un arī mūsu mīlestības mājas skola mācās tālmācībā un skolotāji dod dažādas interesantas uzdevumus bērniem, kas palīdz viņiem attīstīt savu iekšējo filozofiju un paskatīties, meklēt savas atbildes uz kaut kādiem jautājumiem. Un, nu, lūk, šāds uzdevums, ko skolotāji uzdeva bērniem, laikā, kad ir daudz mēs runājam par ciešanām un par grūtībām, viņi uzdod bērniem uzdevumu, lai viņi kaut ko rada, kādu simbolu, nu, meklē atbildi uz jautājumu, kāpēc pasaulē ir ciešanas. Man ļoti uzrunāja man dēla šī instalācija, ko viņš radīja. Es aizbraucu mājās, un viņš man priecīgs lepnis paziņoja, ka viņš ir atradis šo atbildi uz jautājumu. Viņš bija uzbūvējis ļoti, ļoti augstu instalāciju, kas sniedzās līdz mūsu mājas jumta korei, un slota tur vēl bija piesieta galā un gandrīz līdz skursteņa līmenim, un viņš teica tā, es uzbūvēju cilvēku lepnību, jo lepnība ir tā, kas rada ciešanas. Un šī tik liela lepnība cilvēkiem rada ļoti lielas ciešanas. Un šodienas redzījuma tēma nav par lepnību, bet ir par godīgumu. Bet es gribētu viņas mazliet sasaistīt šīs tēmas, jo lepns cilvēks nespēja būt godīgs. Un tad, kad mēs ieejam baznīcā, mēs bieži vien runājam, mēs dzirdam vārdus patiesība, godīgums, lepnība. Mēs zinām šos vārdus. Mēs viņus ņemam savā mutē un mēs viņus izsakam. Mēs pat pārmetam otram. Tu esi lepns baznīcā viens otram. Bet ko mēs katrs, kā mēs izdzīvojam to, kā mēs izjūtam to, vai mēs ejam dziļumā attiecībā pret šo konceptu, attiecībā pret šo vārdu, vai mēs esam godīgi to izdzīvojot, vai mēs tikai bakstam otru cilvēku, vai mēs esam godīgi pārmetot otram kaut ko, ko viņš dara vai viņš nedara, bet mēs to baznīcā daram daudz. Tātad vai mēs esam pa īstam godīgi, runājot par mīlestību, vai mums priekš katram priekš sevis ir sava filozofija, kas tad ir mīlestība, tāpat kā manam dēlam ir filozofija, droši vien par to, kas tad ir lepnība, ja viņš būvē tādu torni, vai tev ir filozofija par to, kas ir lepnība, vai tev ir godīga filozofija par to, kas ir patiesība priekš tevis, attiecībā uz vienu vai otru jautājumu, par kuru mēs ļoti mēdzam moralizēt un apcerēt dažādos savus kristīgās kopienas ietveros viens ar otru. Tātad, cik tu spēji būt godīgs, godīgi atzīt pats sevi? Un cik daudz tu pats meklē sevī šo savu pieju, savu filozofiju, savu atbildi uz to jautājumu, kuru mēs apceram diendienā savā draudzē? Cik mēs esam godīgi pret sevi un viens pret otru. Jā, es tev klausoties jau smaidīju jūsās, un tu jau to arī pamanīji, un es nezinu, nu, cilvēki dalās divās daļās, ir tie, kuri runājot vienkārši skaļi domā,
Un tad viņi nedzird, ko viņi paši runā. Un tad ir tie, kuri arī spēja dzirdēt, ko viņi paši runā. Un ja tu spēji dzirdēt, ko tu pat runā, tad tu varbūt arī saprati, kāpēc es iesmējos vienā brīdī. Jo tavu stāstu sākumā bija tie vārdi. Es atnācu mājās, un mans dēls lepni man rādīja, ko viņš ir uzbūvējis. Viņš bija uzbūvējis torni lepnībai un teica, ka ciešana... aha! Nu redz, un es domāju, šeit jau arī ir iekodēts tas, kad, tas, ka... Manuprāt, viena no lielākajām nelaimēm, nu, nevēl te svētajos rakstos ir vārdi, ja, ka man tauta iet bojā no atziņas trūkuma. Tur gan ir, protams, vēsturiskais konteksts, un tur ir kāds konkrēts cilvēks, kas to saka tur, un kam to saka, un tā. Bet, nu, kad izredzētā tauta iet bojā no atziņas trūkuma, vai no gudrības trūkuma, ja. Un šis, ir, šis, manuprāt, ir tieši tas gadījums, jo, nu, es nezinu, vai tu esi domājusi kādreiz, ka mēs savas gudrības trūkuma dēļ, esam fundamentāli saputrojuši divus vārdus, kuriem mēs pat esam aizmirsuši, kādas ir to nozīmes. Jo mēs lepnību un lepnumu lietojam kā sinonīmus, bet tie nav sinonīmi. Ir ļoti okei būt lepnam par to, ko es esmu sasniedzis, vai ko es ar Dieva žēlastību esmu sasniedzis, būsim godīgi, ja? Ir ļoti labi būt lepnam, nu, piemēram, mēs sakam, ja? Nu, ja mēs runājam par tādu kategoriju kā patriotisms, ja? Ir forši būt lepnam par savu zemi. Ir vai nav forši? Tā tad daļa no patriotismu. Mēs lepni esam, ka mums te zeme un ka mēs te kaut ko varam izdarīt. Viņā tā. Tas ir okei, bet ar ko tā atšķirās lepnība? Nu, lepnība ir varbūt, ja mēs uzbūvējam kaut kādu totalitāru režīmu, kurš pasludina, ka tie, kas dzīvo šajā valstī, ir augstākā rase, un mēs tāpēc drīkstam nogalināt citas rases, kas ir zemāks. Jā, tad tā ir lepnība. Tad no tādas lepnības nāk ļoti daudz ciešanu, kā rāda 20. Gadsimta vidus, teiksim, notikumi, ja? Bija tāda valsts, kas bija ne tikai lepna par savu valsti, bet arī lepnīga. Un pateica, ka šeit dzīvo labāki cilvēki nekā citi, un tad tos sliktākos mēs varam arī likvidēt. Tas ir okei, jo viņi taču ir sliktāki, ja? Nu, tad arī šīs valsts tuvākos tur 5-6 gados tur tad tā valsts arī izbeidzās, un... Un tās vairs nav. Jā, tad lepnums un lepnība. Es domāju, tā lielākā problēma arī tādu kristiešu vidū ir tas, ka viņi, un tagad sapinam kopā ar to trešo vārdu, godīgums, ka viņi nemaz godīgi runājot nezina, ko viņi domā, kad viņi runā šos vārdus, lepnums un lepnība. Tas nav viens un tas pats. Pasakam godīgi. Es nezinu, kas tas ir. Tad aizējam uz vārnīcu, izlasam un tad sākam saprast, ka svētie raksti runā par to, ka lepnība ir drausmīgi slikta lieta. Bet lepnums, lepoties ar to, ko Dievs tavā dzīvē ir darījis, nav nemaz slikta lieta. Nā, es lielīšos ar Kristu, nevis ar sevi, tur viens saka, apustuls, ja? Tas ir forši, lepoties ar labām lietām forši. Bet, lai varētu to nošķirt, manuprāt, ir ļoti svarīgi, nu, tiešām arī būt godīgam. Un ja tu neesi godīgs, tad varbūt tavās interesēs ir saputrot terminoloģiju. Lai neviens no taviem klausītājiem nesaprot, ko tu īstenībā gribēji ar to pateikt. Tā ir tāda politiķu, tāda kariķētā veidā politiķu spēja, ja? Runāt daudz, nebūt godīgiem savos izteikumos, nu tāda pirmsvēlēšana tādā vilnī, ja, kad mēs jums te sasolīsim, nu te, nu visu kaut ko, un tad, kad mēs tiksim tur iekšā, tad mēs vairs neko, ja? Jo, ja tu konkrēti un godīgi kaut ko apsolīs, tas tev būs jādara, bet ja tu vienkārši tā gudri papļāpās par terminoloģiju, tad tu vari arī neko nedarīt. Nu, viss nav tādi, bet tāda tendence bieži vien pirms vēlēšanām parādās, un tāpēc, es domāju, godīgums ir tā visas labklājības sakne. Ja tu vari būt godīgs pret sevi, tad tu arī zināsi, ar ko tu vari lepoties, un par ko tev nav jābūt lepnam, jo tu godīgi zini, ka tas nav tavs, tas ir kādam citam, vai arī tas vispār nav vajadzīgs. Godīgs cilvēks vispār varētu arī nemaz negribēt būt lepni iedomīgs, jo mēs uz sevi paskatāmies godīgi, tādā plašākas pasaules vai cilvēces kontekstā, tad mums būtu godīgi jāredz, cik ļoti mazi mēs esam. Nu labi, vienlaiks mēs esam arī ļoti lieli, ja? Bet tas mazuma atskārsme mums neļautu kļūt lepnīgiem, tā kā tajā tornī lielajā, kurš tur sakrīt un te visiem ir slikti. Nu, man liekas tā, tur ir bišķiņ jāsāk saprast, nu, ko mēs ar ko domājam. Ja pretējā gadījumā visas šīs te vārdu kaujas, ja, kur arī viena no tām vārdu kaujām, ko es pamanīju kristiešu vidē, ir par to, ka
vienā vecākā Bībeles tulkojumā tā tad ir kalns pretīgi svētīgi, jūs esat, ja jums tur tā un tā, ja, un vienā jaunākā tulkojumā ir laimīgi, jūs esat, ja jums tā un tā, ja, tur kāds gudrinieks ir izdomājis, ka laimīgi skan labāk, ja, un ka laimīgi ietver arī svētīgi, nezinu, neesmu valodnieks, ja, bet man tā neliekās, ja, liekas, ka tur kāds varbūt ir mazliet lepnīgs palicis un izdomājis, ka viņš var labāk par svēto rakstu autoru. Svētīgs nevienmēr ir laimīgs, laimīgs nevienmēr ir svētīgs. Nu, tas nav viens, un tas pats ir jāsāk godīgi saprast, ko mēs runājam, tad, kad mēs vispār vērām muti vaļā. Un, ja mēs būsim godīgi, mēs aiztaupīsim ļoti daudz ciešanas. Nu, tā, nu tā, nu skatāmies, ko tu var pateikt, varbūt, ka tu gribi viņas tieši lielākas tās ciešanas. Klausoties to, ko tu gads stāsti, man ļoti nāk atmiņā spilgti tāds epizodes baznīcā, kad savā laikā, kad mums sāka dzimt bērni viens, otrs, trešais, nu, es tādu rūdītu katolietu, man bija ļoti būtiski iet uz baznīcu un nepārtraukt šo saikni ar baznīcu, un, protams, gāja ar visiem tiem saviem mazajiem uz to baznīcu, un, nu, tad es tur piedzīvoju visu kaut ko, protams. Un mēs dzīvojām vienu gadu arī Latgalē, un tā kā es piedzīvoju Latgaļu baznīcas gan šo ļoti svētīgo daļu, kas man ļoti dziļi ir atstājusi, nu, palikusi atmiņā un manā dvēselē, jo Dievs man tur ļoti uzrunāja personiski pa daudziem jautājumiem, bet arī tādu, nu, nevar saprast, tā ir lepnība, tas ir lepnums vai tas ir godīgums, nu, piemēram, ka viena māmiņa, kurai ir trīs mazi bērniņi, atnāk ar viņiem visiem uz braznīcu, un tad viņi, protams, kāds tur raud, kādam tur jāmeklē pudelīt, jo viņš noteikti grib dzert, vēl kāds trešais grib kaut kur rāpot un uzzināt kaut kam pieskarties, tad viņš pieskarās kādam zvaniņam, un tur vēl kaut kas nedod, Dievs ieskanās, un,
un kā reaģē mūsu mīlestības piepildītā baznīca ar šādu māmiņu ar trīs maziem bērniem? Oi, nu tu man trāpīji pavisam sāpīgā vietā. Nē, nu kā, ne sāpīgā, bet jūtīgā, ja? Jo tas man vienmēr ir bijis tāds, nu tā kā, šitas ir lakmus papīrs, nu rīktīgi, ja? Jo, nu tas pats mūsu kungs un pestītājs ir sacījis, laidiet bērniņus pie manis, jo tādiem pieder debesu valstība. Teica viņš tā vai neteica? Teica. Un tad mēs nonākam baznīcā, kur svētā glītumā kāds kaut ko nereti ar šķībā balsī dzied, un tad tur ir viena māmiņa trīs bērniem, lai Dievs viņu svētī. Kaut viņai būtu pieci. Un viņa ir atnākusi pie tā kunga, kurš saka, laidiet bērniņus pie manis. Un bērniņi arī jaunās derības laikā bija baigie razgaļi. Viņi tā dara, viņi ir tā uztaisīti, ka viņiem jārāpa, viņiem ir jāklaigā, tad viņi kaut kur nokrīt, apdauz pieri pret kaut kādu pīlāru, tad viņi sāk aurot, tad viņi sāk kaukt, tad viņi grib krūti paēst, tad viņi grib pagulēt, ne viņi pašam maziņi, ja? Un tas ir normāli, tā ir skaista daļa no Dieva valstības. Nu, tad šeit, nu, gan ir, un ja kādam tas nepatīk, nu, tad man ir šim cilvēkam jājautā, vai tu gadījumā neesi lepnīgs kļuvis? Nu, ka tev tā privātā baznīca, viņai tagad tev uz privātais formātiņš, lai tā klusu, lai mušas nekož, lai te skaņas nav liekas, nē, bērni ir daļa no Dieva valstības, ir okei, ja viņi ir baznīcā. Mazs tāpēc bija ārkārtīgi foršs piedzīvojums, te kādu laiku atpakaļ, nu, tad, kad vēl, tagad gan es teikšu nejauki, tad, kad vēl baznīca Latvijā nebija aizliegta, tā tad pirms Covid krīzes, ja, tā tad tur bija ļoti tāds interesants atgadījums, ja, ka viens zīdainis kaut kā izkļuva no vecāku uzraudzības un ierāpoja altārī, ot kā viņš tur trāpīja pa malu, ja, un tad bija ļoti interesanti, nu, kā tas priesteris norēģējis, un tas priesteris tik forši norēģēja. Noliecās pie tā sīkā un kaut kā ar viņu tur, nu, pārtrauca to, ko viņš tur sacīja, un tā, kamēr, nu, tā māma vai māma tā bija, kas piesteidzās un tur visu to sakārtoja, tas bija tik sirsnīgi. Ja, tas ir tik dabiski, ka bērni ir baznīcā, un tas ir arī mūsu tādas lepnības tests. Jā, bērniem jābūt, Jēzus teica, laidiet, lai iet, visi, lai nāk šurp, šitai viņiem ir īstā vieta. Un tad, ja tev tas nepatīk, tad tev ir jāuzdod jautājumu sev, vai tev šeit ir īstā vieta. Vai arī tev vēl kaut ko ir jāsaprot mazliet par Dievu valstību, lai tu varētu nebūt īgns vecs īgņa, kuram šitas skaļais bērns krīt uz nerviem, jo varbūt, ka tā lepnība tevi ir bišķiņ pa lielu. Varbūt, ka tā kā nākās mazliet noliekties, tā kā tas priesteris pie tā bērna noliecās, tas ir okei noliekties pie bērna, tur nav nekāda kauna. Bērns jau ir debesu valstībā, viņš neko te nevar izjaukt, viņš var tikai kuplināt un darīt krāšņāku. Jā, skaļāku arī. Nu un, jā, nu tā doma, tā kā šitā man liekas tāda jūtīga tēma baznīcās bieži vien. Jā, es arvien vairs kundzītē vienai teicu, ka viņa drīkst maniem bērniem iziet pastaigāties, kamēr es varētu mierīgi palūkties. Viņa negribēja. Tā kā dažreiz humors arī palīdz šādās situācijās, bet man klausoties tevi gati dzīma tāda maza definīcija, kas ir lepnība, bet es pirms tam vēl vienu pastāstīšu gadījumu. Arī kāds jauns cilvēks, kas ir ļoti atgriezies no tāda dziļa purva, viņš arī nāk uz baznīcu, nu, tad, kad cilvēks atgriežas no kaut kādas baigās tumsas, tur, protams, viss viņam ierakstīts sejā un vēl viss kaut kur, viņš mācās kaut ko vispār pilnīgi jaunu, un viņu priesteris, nu, aicināja vienmēr dziedāt psalmu, viņam bija skaista balss. Man īstenībā patika, viņš tā ļoti patiesi gāja pie Dieva un patiesi to psalmu izdziedāja. Un tad kādā reizē viena veca kundzīte, kurai ļoti krita tā jaunā cilvēka balss uz nerviem. Nu, šausmīgi, es nezinu, man īstenībā likās, ka viņš baigi foršs dzied, bet nu, viņai tiešām, viņai krita uz nerviem, viņa ieskrēja tajā zakristijā, un atstāstīja pēc tam, ja mans vīrs kalpo, viņa ieskrēja zakristijā, un viņa sāk uz viņu kliekt, ka viņa, kā viņš var tik drausmīgi slikti tur izpildījumā dziedāt to psalmu, un viņš viņai saka, nu, ja jums nepatīk, jūs varat iet uz citu baznīcu, un viņa sāk kliekt, tā ir mana baznīca, tā ir mana baznīca, ko tu iedomājies? Nu, lūk, un kas tad šis ir? Un es teiktu, ka lepnība ir negribēšana ieskatīties sevī un saprast, kāpēc tev kaut kas tas vai šitas krīt uz nerviem. Thank you.
un tieši šī brīdī mēs esam atpakaļ pie godīguma. Jo, ja tu nevari ieskatīties sevī, nu labi, tur var būt arī objektīvi intrapsihiski vai intrapsiholoģiski iemesli, kāpēc tu nespēji. Es nerunāju par tiem, kuri nespēji. Varēt un spēt arī ir divi dažādi vārdi. Ja tu nespēji, ok, Dievs zina tavs rēķins, bet ja tu nevari, tāpēc, ka tu negribi ieskatīties sevī, tad tieši šinī brīdī godīgums, godīguma trūkums ir tas, kas tad noved pie lepnības. Vai arī nevis noved, bet viņi ir ļoti cieši saistīti. Ja tu neesi godīgs, lai uz sevi paskatītos, es domāju, protams, atvainojos, bet šis stāsts, viņš ir tikpat smieklīgs, cik viņš ir bēdīgs, ja? Jo, ja kādai tantei ienāk galvā, ka šī baznīca ir viņas, tad smagāk kļūdīties vairs nevar. Nu, šī baznīca ir Dieva baznīca, un labi, ja viņi tur savu mūžu laikā pārsimts latus ir kolektē iedevusi, bet to baznīcu vispār te cēla kāds par 150 gadiem, ja te ir entie jau kalpojuši, dzīvojuši, nomiruši, aizgājuši, viņai te nekas nepieder, viņai šeit pieder tā žēlastība, ka viņš šeit drīkst ienākt un piedalīties misē, kura tiek celebrēta un saņemt sakramentu. Tas te viņai arī nepieder, bet tas viņai tiek uzdāvināts, ja? Bet tagad aurot, ka šī ir mana baznīca, ai, cik ļoti godīguma trūkuma rezultātā mēs varam tā kā nonākt pie lepnības. Un patiesībā tā lepnība, un šeit tavam puikam ir pilnīgi taisnība, ka tas lielais tornis, nu, ja viņš gāžās, tad tā lepnības liek, patiesībā tā cilvēks kļūst par izsmieklu sev pašam. Nu, lepnība tādā ziņā iet pa priekšu iznīcībai, kā to saka raksti, ja? Nu, ka tu jau ar savu lepnību kļūsti par izsmieklu citiem cilvēkiem, un tu jau pats arī zaudē no tā. Žēl, ka tā. Nu, traki žēl, ja? Nu, bet pamācoši. Domāju, kā tas var padomāt, ja tā, tad, nu? Nu, es teiktu tā, godīguma trūkums veicina lepnības ierašanos. Nu, kā tev liekas? Nu, šeit man liekas ir vietā parunāt arī par zālēm pret lepnību, jo visiem mums ir lepnība. Un varbūt, ka tad, kad tu sāc domāt, nu, ka tev nu noteikti nav, tad varbūt tajā brīdī, nu, ir vērts apstāties klusumā. Priekš manis zāles pret lepnību ir, nu, dzīvot pēc tāds filozofiskas domas un pārliecības, ka tas, kas notiek apkārt man, vienmēr stāsta vispirms arī par mani. Nu, piemēram, ja es, nu, šodien ir šis vīruss apkārt un viss pasaules slimo, tad es tiešām uzdodu, nu, es tur varu cepties tur par to visu tur pasauli, tur iztērēt ļoti daudz enerģijas, bet es tiešām izvēlos uzdot jautājumu sev, kas slims manī atspoguļojās tur šajā pasaulē. Vai ja man kāds krīt ļoti uz nerviem, vai kā viņš dzied, vai kā viņš dejo, vai vienalga, te es uzdodu jautājumu, kas manī ir slims, ievainots, kas to, nu, kas man ļauj tik greizi skatīties uz cilvēku, vai ja ir strīdi un konflikti, tad es jautāju sev, kas manī ir konfliktā iekšā, ka manā namā ir pēkšņi sācies tāds konflikts, kas manī konfliktē, un tātad tas priekš manis ir tā kā tāda tablete, lai es ne tik daudz tiesātu citus, bet meklētu sevis iepazīšanu, savu gudrību, savu izjušanu un iepazītu sevi gan skaisto, kas ir ļoti pietiekoši daudz, gan arī ievainoto, sāpināto, grēcīgo, un nevis tādēļ, lai sevi šaustītu, bet tādēļ, lai ietu pie Kristus, lai ietu pie Kunga, lai viņam atklāt atzītu, kas tad ir tas, kas ir jāsalabo manī. Un mēs kopā sadarbojamies, mēs esam partneri. Es saku jā, un viņš arī saka parasti jā. Nu tālūk. Kā vienmēr, apklusīsim viņa priekšā, atvērsim savus sirdis, lai šajā vakarā
lūgtu viņam novilkt visas tās vecās riebīgās drēbes, kuras mums traucē būt patiesiem, īstiem, godīgiem, mīlošiem. Un es lūdzu, ka Jēzus izgaismo ar lukturīti, ar savu svēto gaismu, mūsu būtību, ka mēs ieraugam sevi viņa acīm, ka mēs ieraugam to, cik mēs patiesībā esam skaisti, cik mēs esam talantīgi, gudri, dziļi, mēs esam tā radīti, un ka šī gaisma dod spēku mums novilkt varbūt visu to sačervelējušos vai tādu sasmērēto netīro, kas mums traucē iet, kā īstiem viņa bērniem, ka mēs esam drosmīgi nosaukt šīs lietas īstajos vārdos un atdot Jēzum pie krusta. Un pāri visam es lūdzu žēlstību piedot. Piedot arī katram cilvēkam, kas pret mums ir bijis lepns, nesaprotošs, neiejūtīgs, egoistisks, kas nav spējis iejusties varbūt manā ādā, manā situācijā, kas ir tiesājis. Es lūdzu žēlstību piedot, kļūt brīviem un vienmēr izvēlēties palikt patiesā vienotībā ar sevi un ar Kristu. To visu mēs lūdzam Dieva Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Amen. Jūs klausījāties raidījumu Mīlestības terapija. Raidījums varat noklausīties mājas lapā mīlestībasmāja.lv vai Latvijas Profesionālās pastorālās konsultēšanas asociācijas Facebook mājas lapā.